Bet nu gan aicināsim jūs iziet ielās, jo šajā simtgades nedēļas notikumu virpulī jāizceļ arī ikgadējais festivāls Staro Rīga. Tas nebijušās gaismās un krāsās izgaismos vairāk nekā 40 vietas galvaspilsētā. Gaismas mākslas objekti būs atrodami Rīgas parkos, laukumos un uz namu fasādēm. Šogad gaismas festivāla tēma ir augšām cēlās gaismas pils. Mākslinieki tika aicināti veidot objektus, kas piedāvātu jaunas gaismas pils idejas, balstoties gan uz Latvijas kultūras kanona, gan uz Latvijas valsts simtgades saukli Es esmu Latvija. Šogad festivālā piedalās mākslinieki no Francijas, Vācijas, Portugāles, Japānas, Nīderlandes un citām valstīm. Kā ierasts, mākslas projektiem piemetīs gan krāsa, gan skaņa. Piemēram, pie izstāžu zāles arsenāls redzēsiet un dzirdēsiet 20. Gadsimta ievērojamākās personības. Savukārt, radošajā kvartālā Tallinas ielā būs skatāms mākslinieka Voldemāra Johansona veikums, dokumentējot ledāju kušanu un ūdens plūsmu Arktikā. Arī šogad festivālā piedalīsies Saeimas un ministru kabineta ēkas, kam pievienosies arī Latvijas Banka, Starptautiskā lidosta Rīga un citi nāk. Festivāls ilgs no šīs piekdienas līdz svētdienai.